Uz vilciena pēdējo darba dienu vilciena fani, kā smējas mašīnists, ir manām uz peroniem, piesliežu ceļa, arī vagonos. Kaut arī tehnika ir modernizēta, viņš stāsta, ka vecā vilciena kabīne ir unikāla. Leģenda ir tāda, ka viņai vienīga apaļā kabīne, jo visas mums ir kantainās vai arī tur ir pārtaisītās tādas. Tā kā ķīlis, šī ir apaļā, kā viņas sauc globus, jo tā ir tā kā paralēles, meridiāni, tevis, nu, globus, tā kā, salīdzina viņu, un tādas ražoja līdz kaut kādiem 70 kaut kuram gadam. Mašīnists ar šo vilcienu braucis reti, arī bērnība viņam asociējas ar dīzeļvilcieniem, tāpēc atvadas nebūs tik sāpīgas. Vairāk atmiņā paliks tas, ka ir pēdējais šī vilciena vadītājs. Nu, visam jāmainās, nu, tomēr sastāvam 57 gadi, tomēr metāls nav mūžīgs. Lai arī cik ļoti gribētos. Atslēdzniekiem ir principā zelta rokas. Arī te ir kaut kāda tā rezerva ielikta būvējot, ka nu 57 gadi, nu ne visi cilvēki tik daudz dzīvo. Vilciens būvēts 1968. Gadā, un 57 gadu laikā seniors veicis vairāk nekā 7 miljonus kilometru. Apmēram 176 reizes apkārt zemeslodei. Mirklī, kad mēs paziņojām par to, ka šodien būs pēdējie braucieni ar šim vilcienam, virkne entuziastu meklēja iespējas vēl izbraukt, arī lasīja, kā grasās vēl izvedāt bērnus, lai gūtu šo pieredzi ar šo, kā daudz dēvē šo vilcienu vēl par dzīvo leģendu. Šo vilcienu izmantojušas vairākas paudzes, un 2000. Gadā tika veikta Latvijā pirmā modernizācija. Remonts šim vilcienam ir bijis 2015. Gadā, izbūvējot gan šis solu rindas, gan apgaismojumu, gan arī tādas tā kā stiklotas durvis. Pēc pēdējā reisa vilciens dosies pensijā, uz kādu laiku atpūšoties depo. Par to, vai tas dosies uz muzeju, izsoli vai otrreizējo pārstrādi, vēl nav nolemts. Aleksandra Straume, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.